Re! Viss ēters ir te! Pirms 6 gadiem izveidotais fonds Līdzskaņa palīdzējis jau vairāk nekā 30 nelēmē vai grūtībās nonākušu mūziķu ģimenēm, gan sniedzot atbalstu veselības un sadzīvisku problēmu pārvarēšanā, gan piedāvājot praktisku palīdzību ikdienas apstākļu uzlabošanai. Tikko ir apkopoti fonda veiktās mūziķu aptaujas rezultāti par radošās profesijas pārstāvju psiholoģisko stāvokli un mentālo veselību. Aptaujas rezultāti mums, protams, parādīja to, ka mūziķim, tāpat kā ikvienam citam, sabiedrības pārstāvim ir svarīga šī mentālā pašsajūta un ir svarīgi justies labi, lai varētu radīt un darboties šajā savā profesijā. Un, protams, tas mūsu mērķis ar šo kampaņu un šo iniciatīvu ir vākt līdzekļus, lai varētu sniegt tieši psiholoģisko atbalstu pašiem mūziķiem. Fonds Līdzskaņa jau uzsācis labdarības kampaņu mentālās un psiholoģiskās veselības atbalstam mūziķiem, lai nodrošinātu finansējumu psihologu un psihoterapijas konsultācijām. Tās nosaukums nevajag izlikties, bet būs labi. Kāpēc mēs tā kā šoreiz vairāk par mūziķiem un radošo profesiju pārstāvjiem? Tāpēc, ka viņi kaut kādā ziņā bija tie, kas visvairāk cieta. Viņu gan sirds lieta, gan arī profesija tika tā kā, nolikta tādā pauzē, un ka viņi neko nevarēja darīt. Tāpēc viņiem daudz vairāk radās šī depresija, varbūt arī pārdomas vispār par dzīves jēgu. Arī atgriežoties darbā ir kaut kādas sekas. Tev depresija saglabājās, citam tur aizkaitinātība, citam šķiet, ka viņam sākās izdegšana. Kā liecina aptaujas rezultāti, 79% aptaujas dalībnieku ikdienā domā un saskars ar mentālās dabas problēmām. 2/3 paši beidzamo 2 gadu laikā ir saskārušies ar izdegšanas problēmu. Bet vislielākās problēmas sagādājuši tādas simptomi kā trauksme, ilgstošs nogurums bez pamata, miega trūkums un bezmiegs, kā arī depresija un nemotivēta vainas sajūta. Tas viss bija samērā grūti, jo mēs esam radošas personības, mums vajag komunikāciju, vajag visu laiku kaut kādu cilvēku apriti. Tā atrautība no pasaules, izolētā savā pasaulē, un ka jādomā ir par nevis dzīvošanu, attīstīšanos, bet par izdzīvošanu. Labdarības kampaņas noslēgums paredzēts 17. septembrī, kad Rīgā tiks organizēts mūziķu skrējiens ar populāru radošo personu piedalīšanos. Aneta Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.